Mears Arions. Nemiers. Tieši nemiers bieži ir cilvēka pastāvīgais stāvoklis. Nemiers ar to, kas notiek, vai ar to, kas varētu notikt. Nemiers par to, kas reiz ir bijis. Neziņa. Un daudz citi vārdi varētu vēl tikt klāt sacīt, un visā tajā, kā bija toreiz mācekļiem un kā ar cilvēkiem arī šajās dienās, šie vārdi aicina uzticēties un paļauties. Miers ar jums. Ja šos vārdus sacīt, kāds cits varētu teikt, nu kāpēc tu tā saki, kas ir tas pamats? Kā tu var tos mums nodrošināt šo vārdu būtību? Bet ieraugam to, ka šo vārdu teicējs ir tas, kurš ir miera lielskungs. Viņš, kam miers pieder, viņš, kurš pats ir miers. Viņš šo mieru atnes pie mācekļiem tajā dienā un brīdī, kad viņi nezina, ko domāt. Pirmkārt sievietes, kuras ir bijuši pie kapa, saka lietas, kas viņiem liekas nepieņemams, nesaprotams. Pēters, vēl divi mācekļi un te... Viņiem par lielu pārsteigumu pats kungs ir viņu vidū. Brīdī, kad viņiem likās, un ne tikai likās, bet kad bija skaidrs, saprotams, ka viss ir beidzies. Viss, kas cerēts, viss, ko viņi vēlējās veidot, sasniegt, tas pieder pagātnē. Es gribētu teikt, ka iespējams kādiem no jums ir šīs sajūtas līdzīgas. Es, piemēram, patreiz dzīvoju šādās sajūtās, ka liekas viss, kas ir cerēts, ko tu esi vēlējies, nav izdevies. Tu esi salūzis, tu esi neziņā, kā būs tālāk. Vai būs tālāk ceļ. Un šajā brīdī šie vārdi ne tikai toreiz, bet arī man, un es ceru mums katram, kuriem mūsu dzīvē ir bijušas situācijas, varbūt tās ir patreiz, līdzīgi kā es sacīju par sevi, kur daudz, kā nezināmā, ir vairāk par zināmu. Tieši tādā brīdī ir vajadzīgs kāds, uz kur paļauties. Šie vārdi izskan kā aicinājums, šie vārdi izskan kā vēlējums, kā miera svētības vēstījums. Miers ar jums. Kad par šiem vārdiem domājam, un visu šo notikumu lieldienu rītā, kad kaps ir tukšs, ir jāatzīst, ka mieru nevar novēlēt vai pasniegt cita vietā, ja mēs domājam par cilvēku. To nevar satvert tāpat vien. Miers ir iegūstams caur uzticēšanos pirmkārt un caur attiecībām. Attiecībām, kuras nav tādas, kas ir gadījuma rakstura, kādas, kurām kaut kad var būt, kad sagribēsies, atliks laika, ja paprasīs, ja palūks, var būt. Mēs lasam šajā tekstā Jēzus mūsu vidū. Viņš nāk šo mācekļu vidū, nevis kaut kur malā atvietots, kaut kur, kur labi netraucētu, kur nevienam pa kājām nemaisītos, kur visi varētu brīvi darīt savas lietas, kas ir ieplānotas, sacelētas, sacerētas un tā tālāk. Viņš nāk šajā situācijā, un tas varbūt ir aprakstošs teksts tikai, bet viņam arī ir dziļāka simboliska nozīme. Viņš stājas viņu vidū. Lai miers ienāktu cilvēka dzīvē, Kristum ir jābūt īstajā vietā. Vai viņš ir īstajā vietā, kad tu domā par savu dzīvi? Kur viņš atrodas tavā dzīvē? Vai vispār viņam ir kāda vieta un teikšana? Vai viņa vārdiem ir kāda nozīme? Varbūt viņš ir tikai līdzeklis, lai kaut ko savu sasniegt? Kaut ko, kas pašiem ir tuvu vērtīgs un dārgs? Vai Kristus ir tavs dzīves centrā? Es varu jautāt to jums, bet es to tikpat labi jautāju sev. Kā cilvēkam, kam arī daudz, kas ir plānots, cerēts, un joprojām ir daudz, ko paredzēt sasniegt un īstenot. Bet tad, lai es neesmu pārsteigts, tad, lai es nejautāju, netaujāju par mieru, kas reizēm nepiemīt, un atbildi ir vienā, ka ir jālūkojas uz to, vai Kristus joprojām
ir dzīves centrā. Jūs teiksiet, nu kā tā var teikt? Vai tad kristīgi cilvēki dzīvē tas nav dabīgi? Vai tad kristīgi cilvēki dzīvē nav pašsaprotam, ka Kristus nosaka viņa ikdienas gājumu, ka Kristum tiek jautāts par izvēlēm, ka Kristum tiek jautāts par dzīves lielajām lietām un arī mazajās meklēt viņa griba. Bet ievērosim, ka rakstos ir kāda brīdinājuma pilna aina, kas ir atklāsums grāmatā, kur kādas draudzes priekšā, nevis neticīgi cilvēku priekšā, kā šo rakstvietu bieži izmanto, lai aicinātu pie Kristus, bet viņš stāv draudzes durvi priekšā. Interesanti, kāpēc viņš ir ārpus šīm durvīm? Kāpēc viņš nav iekšā? Un vēl vairāk, kāpēc durvis ir ciet? Un kāpēc viņam ir jāklauvē? Kāpēc viņam ir jāsaka, ja kāds dzird man balss, vai tad šie cilvēki pārstāja dzirdēt? Kurā brīdī viņi pārstāja dzirdēt? Kurā brīdī Kristus vairs nebija viņa augstākais prieks? Vai iztēloties draudzi Laodikejā, kurā cilvēki darīja kaut ko, kas viņiem patīk, viņu pašu priekam, viņu skaistumam, un varam daudz lielisks vārds ielikt, kultūra, vērtības, saturs, skaists lietas, bet Kristus ir ārpusē, un tas maina pilnīgi visu. Pilnīgi visu. Kad vēl vien ir lieldienās par to runāt? Jo tieši šodien ir tas lielais jautājums ne tikai, lai apliecinātu, ka kaps ir tukšs, bet pārjautāt un domāt par to, vai Kristus ir pirmkārt mūsu dzīvē, un ja viņš ir, tad vai viņam vispār pa īstam ir kā teikšana? Vai tev vispār ir svarīgi? Un vai man ir svarīgi, ko viņš ir teicis? Vai patiesi šie viņa vārdi miers ar jums kaut ko nozīmē? Es vēlos ikvienu no mums šajā šos vārdus saņemt kā viņa balvu, bet šī balva miers ar jums, kā jau minēja, nav satverama. To nevar sadalīt gabaliņos un pateikt tev vairāk vai mazāk. Šie vārdi miers ienāk tavā dzīvē tad, šī nevis vārdi, bet šī būtība, miera, īstenība, kad ir šīs divas jau mans pieminētās lietas, uzticēšanās pa īstam. Tieši tad uzticēšanās, ko nozīmē, kad mūsu dzīvē ir pārbaudījumi. Ir viegli teikt, uzticēsimies tad, kad viss ir kārtībā, kad viss ir, kā mūsu tautā saka, iet kā smērēts, kā pa sviestu vai niera taukos, ir tik vēl dažādi spiltu teicieni, bet šie vārdi uzticēties, jūs vārds iegūst vislielāko nozīmi tad, kad gluži pretēji, viss ir pavisam savādā. Tieši šajā brīdī, jo tieši tāda ir situācija, kurā mācekļi atrodas. Viņiem viss ir kājām gaisā, nekas nav tā, kā viņi gribēja. Vēl jo vairāk Emos mācekļi sacīja, mēs cerējām. Mums bija ilgas cerības gaidas. To var saprast tikai tāds, kur cerības ir sabrukuši drumstavās. Kur visreiz cerētais ir pagaisis. Bet to es saku tikai tāpēc, lai mēs zinātu, ka tad, kur un tajā brīdī un vietā, kur mācekļiem šķita, ka viss ir beidzies, viņa dzīvē tikai pa īstam viss iesākās. Un nevis mainījās kaut kas tādā veidā uz buju mājienu vai klikšķi, bet tas mainījās caur piedzīvojumu, ka Kristus ir dzīvs, ar uzticēšanos. Kad ielūkojamies lasītā teksta fragmentā, redzam mācekļu bailes, dabiska reakcija, nezinu, nesaprašana. Varbūt mums tās nav šodien bailes, kuras mūs raksturo, bet tās var būt daudz dažādas citas lietas. Kā nākamais, ko lasam, ir tas, caur ko mēs šo mieru, ja šī uzticēšanās tiek pieminēta, tad lasam par sadraudzību. Un par kādu sadraudzības maltīti, kur Kristus ēd kopā ar mācekļiem. Viņa izvēlētā ēdienā saturs ir neparasts dzīves ar medu. Es esmu ēdis dzīves ar cukuru, bet ar medu vēl neesmu. Un iespējams, ka te nav nozīmes vai dzīves ar medu vai cukuru vai ko citu ar sāli, bet tas, ka ir šī sadraudzība. Un ka Kristus tik ļoti vēlas, lai mācekļi izbauda un piedzīvo, ka viņš nav iedomāts kā augšām, bet ka viņš ir īsts, viņa rokas, kājas, viņa kopā noturētā maltīte ir kā īpaša dziedinoša pieredze šiem cilvēkiem. Lūk,
Ja tu jautā un domā par mieru un domā par dzīvi, kas tavai ikdien, par jebko lielu savā dzīvē, es nevaru tev pierunāt, pat nevēlos tev pierunāt. Es vēlos tikai pastāstīt, ka tas, kas pa īstam maina un ienes citu īstenību, ir šī sadraudzība, kas ir ar Kristu. Es uzdrošinos apgalvot, ka tā ir lielākā vērtība, kas jebkad var būt tad cilvēkam, ka viņam ir šī pieredze būt kopā ar Kristu. Ja ne fiziski mēs šodien varam baudīt šo ēdienu, tad mēs varam šodien katrs teikt, kungs ienāc manā dzīvē. Nevis kaut kur kaktiņā pasēd, kamēr es te lielās savas dzīves lietas kārtošu, bet nē, kungs, te ir mana dzīve ar visu, kas viņā ir celts un sagrūvis. Manas dzīves centrs, manas dzīves haus pieder tev. Nevis tikai kamēr tu salabosi, un tad es atkal ņemšu rokās stūru un iešu, kā nu man gribētos. Mums visiem ir jaucās arī tad tālākajā solī. Ka nevis tikai kamēr viss ir salabots, bet arī tad, kad jau būs salabots. Tieši tajā brīdī turpināt paļauties, ka viņš vadīs. Tas reizēm prasīs ļoti daudz. Reizēm atteikties no tā, kas liksies ļoti nepieciešams. Un varētu vēl un vēl sacīt, bet tās jau būs situācijas, par kurām mēs runāsim, kad mēs pie viņām ik viens nokļūsim. Tie, kur esam tajā, es iedrošinu no sirds paļauties un reizē riskēt zaudēt kaut ko viņa dēļ, lai pārliecinātos, ka ieguvums ir neizmēram lielāks, un to nesaka es, bet to apliecina svētie raksti. Miers ar jums. Sadraudzība ar Kristu. Kad redzam tālāk, kas ir šīs teksta tālākajā, redzam, ka tas, ko Jēzus dara, viņš viņiem atdara saprašanu rakstus izskaidrojams. Viņš nesāka viņiem daņčus, viņš nesāka viņiem tur kādas citas teoloģijas, visu, viņš nedara neko no tā, ko šodien kristīgā pasaule dara. Viņš gremdējās rakstos. Un viņš uzskaita trīs lietas, kas ir visiem jūdiem svarīgākās. Viņš iesāk ar Mozes bauslību, ar praviešiem un tad ar dziesmām jeb rakstiem. Visā rakstu tvērumā, nevis sadalītā, fragmentētā, izrautā no konteksta, vēlumā gaismā pasniegtā, nē. Pilnībā, visaptveroši, saturīgi, viņš atdara saprašanu. Un ko tad viņiem vajadzēja saprast? Un viņiem vajadzēja saprast to, kas ir kristīgās ticības pamatā. Un viss, kas šeit ir teikts, ir tas, pie kā mēs esam aicināti turēties. Tā ir nākamā patiesība. Ja pirmais ir šī uzticēšanās, lai šis miers ienāk mūsu dzīvē, šī sadraudzība ar Kristu, tad šī sadraudzība ir jāuztur. Mūsu dvēseles ir jātiek, dvēselēm jātop pabarotā. Tās nevar pārtikt no kaut kā, kas pagadās. No kaut kā salasīta, vienalga internetā, grāmatiņās, tam visam ir jānāk no paša kūlinga dotā un sacītā. Un saturistam ir jābūt sekojošam. Tā stāv rakstīts, ka Kristum bija ciest un augšām celties. Viņa ciešanas un augšām celšanās ir tas, ko mēs ikdienas atceramies. Mēs līdz ar viņu, un es vēlējos, patiesībā šodien runā par visām citām lietām, lai raksturot, kā tad ir jābūt. Es pateikšu vienu lietu tikai kopsilkumā. Mums iespējams, un varbūt pavisam noteikti vai piedzīvot, atkārtot augšām celšanos no miroņiem. Ne jau fiziskā veidā, bet uzcelties no tā mirušā dzīves stāvokļa, kurā Kristum ir tikai kaut kas, kas ir palicis pāri. Viņš ir nomirs un augšām cēlies. Viņš ir dzīvs. Un viņa vārdā, kā lasam tālāk, būs sludināt atgriešanos un grēku piedošanu. Šodienas pasaule ir pilna ar visiem ceļu piedāvājumiem, un tāds ceļš un savādāks ceļš un tāda reliģija, šāda reliģija. Un mēs mēdzam par to domāt, bet tur ir gudrība, tur ir kāds sāls. To neviens nenoliec, ka tajā visā ir kāda gudrība.
Bet tas nekad nav bijis un nebūs arguments, lai to nolikt līdzās Kristum un pateikt, ka tas ir tikpat vērtīgs vai tu tam. Nekad mūžā kristīgam cilvēkam nekā vērtīgāk par Kristu nebūs. Jo viņa vārdā mēs piedzīvojam atgriešanos. Viņā mēs saņemam grēku piedošanu. Un šī patiesība ir jānes visām tautām, nevis tikai vienai izredzētai, bet katrai tautai, kur cilvēkiem ir spēja dzirdēt, redzēt un sajust. Sākot ar savām mājām. Un visbeidzot. Ja šis ir tas, ar ko mēs tiekam pabaroti, uz ko audzināt, mācīt, šie pēdējie vārdi, ko Jēzus saka, jūs esat lieciniet tam visam. Kristīgā ticība nav tikai kaut kas dziļi noslēpts, kaut kur dziļi neredzams. Liecinieki ģimenē, liecinieki savā dzīves telpā. Un ne jau tā, ka mēs stāvam uz ielas stūriem un saucam. Arī tā var darīt, un tas nav tā daudz dara. Es vēlos teikt, ka ir tik dažādi liecināšanas iespējamie veidi, bet visgrūtākais ir šo liecību demonstrēt, izdzīvot autentiskā, nevis apdarinošā, mākslīgā pakaļdarinājumā. Bet atkal tas ir iespējams liecināt, ja šis miers, par ko kungs saka, tiek, ka tam līdzās nāk šī uzticēšanās un paļaušanās un viņa vārdu pieņemšana. Redziet, mēs esam liecinieki. Šie mācekļi toreiz burtiskā nozīmē, un arī šajā rītā, par to mēs jau domājam, arī šodien šajā brīdī domājam. Bet jūs jautāsiet, kā mēs esam liecinieks. Es neesmu beidzis tādu vai citu mācību iestādi. Es neesmu studējis visā pilnībā rakstus, un es nezinu kādu, kurš to būtu darījis. Lai cik cilvēki studētu, nebūs pietiekami. Bet vai tas ir prasīts? Šajā vietā Jēzus saka liecinieki tam, ka viņš ir dzīvs. Liecinieki tam, ka mēs uz viņu paļaujamies. Liecinieki tam, ka viņa miers nav tikai kaut kas, par ko runājam, bet viņa miers ir tas, ka iekš kā dzīvojam. Un visbeidzot, mūsu liecībai nav jābūt mūsu spēka robežās izteiktē. Kungs sacīja mācekļiem pagaidiet, palieciet pilsētā. Es jums sūtu savu tēvu apsolījumu. Ko viņš viņiem sūta? Mēs pavisam drīz to atkal varēsim svinēt. Šis apsolījums ir svētā gara klātbūtne un spēks. Mīļie brāļu, māsas klātesošie. Kristīgā dzīve nav izdzīvojama bez svētā gara. Svētais gars ļauj mums dzīvot tajā, ko nu pat nedaudz apskatījām. Bet tas ir pazīstams un izdzīvojams tajā brīdī, nevis apgriezt otrā. Redzēt, šodien jums cilvēki var teikt, nākat, jūs piedzīvosiet svēto garu, un varbūt arī tad arī Kristu kaut kad. Šajā tekstā, ko mēs skatāmies, ir chronoloģiski pateikts, izskaidrots, pamatots tas, uz ko mums šodien, mīļie, ir jātiec dzīvot. Un kā jādzīvot, kādā secībā jāizprot. Mans teiktais nav sacīts, lai jūs uz to pārliecinātu un teikt. Es varēju teikt šos vārdus. Es saku par lielām grūtībām. Man pavisam grūti bija atnākt līdz šai vietai, lai par to runāt, lai jebko runāt šajā brīdī, kur es atrodos. Jo es runāju par savu dzīvi, un es šeit lasīju to, redzu, ka viņi teiktie vārdi ir tie, par kuriem es vēlos arī šodien lieldienās, Kristus augšāmcelšanās svētkos, iet tālāk vispirms viņa miers. Šajā nemier pilnajā pasaulē ir tas, ko viņš saka atkal no jauna. Viņš mūs aicina, viņu ielaist mūsu dzīves centrā. Un atdot viņam nevis to, kas paliek pār, bet atdot viņam sev visu pilnībā. Vai jūs esat kādreiz sevi kādam atdevuši visā pilnībā?
Es nejautāju, lai jūs atbildētu, bet padomāt par to, ko tas nozīmē. Tā ir milzīga uzdrīkstēšanās. Tā ir milzīga uzdrīkstēšanās. Un neko mazā es no jums šodienā neprasu. Uz neko mazāk es jūs neaicinu. Citādi nav vērts maz sākt. Citādi sanāks tā, kā bieži vien sanāk. Kaut kāda īsti nesaprotama puslīdz dzīvot kristīgu dzīvi. Kristum ir jābūt dzīves centrā, ne tikai vārdu pēc, bet pa īstam. Un viņa miers būs mūsu īstenība. Savu mieru es jums dodu. Nekā pasauli dod, es jums dodu jūsu sirds, lai neizbītas un neiztrokstas. Sadraudzība ir tas, ko mēs vēl apskatījām. Par rakstu nozīmi mēs apskatījām. Viņa aicinājumu būt lieciniekiem mēs apskatījām. Viņa apsolījumu mēs aptvērām, ka ne mūsu paša spēkā, bet viņa svētā gara spēkā tas ir paveicams. Un kad mēs šodien sakam viens otram, Kristus patiesi ir augšām cēlies, tad mums ir jāapzinās, ka pasauli, kurā dzīvojam, viņa gribētu kaut Kristus būt mīls. Jo ja viņš ir augšām cēlies, tad vairs nevar dzīvot kā sanāk, tad ir jādzīvo kā pienākas. Un uz to savukārt mēs esam aicināt mūsu līdzcilvēkus. Visai mūsu tautai pienācis reizes laiks celties un dzīvot kā augšām celtiem cilvēkiem. Bet tas ievad jau cits pārdoms, lai Dievs svētī. Ja vien manos spēkos būtu, tad ticiet, es to vēlos teikt no sevis tāpat, lai miers ar jums. Bet atcerēsimies, ka šis miers nav nopērkams, nododams, tas ir piedzīvojams caur attiecībām un uzticēšanos. Un kāpēc gan ne šodien šīs attiecības neiesākt vai nenostiprināt vai neturpināt, lai Dievs svētī, ka mūsu atbilde, mūsu ilgas, šajā tekstā skatoties ir tajā kungs ar tevi arī tālāk. Vai miers ar jums? Tie ir Kristus vārdi. Es ticu, ka viņš šodien tos gribētu teikt no jauna arī ienākot, ja viņš fiziski ienāk šajā vietā. Miers. Šis lielais vārds, ko pasauli nevar satvērt. Tā kā Jēzus to domā. Viņš tiek dots tiem, kas spēr ticības soli un atdod viņam visu sevi pilnībā. Lieldienās tieši to ir jādara. Tikai tad mēs varam pa īstam piedzīvot šo patiesību, ka kaps ir tukšs. Lūksim viņu. Mīļais kungs, dzīve bieži vien mūs tin kā kamolā dažādā veidā satinot, ietinot, sapinot, saslēdzot. Šodien, kungs, mēs lūdzam atraist to visu, lai tavs miers ir mūsu katra īstenība, tā kā tu to sacī, ne tā kā mēs to iedomātos vai gribētu vai uzstāt, bet tā kā to lasam. Jā, pat līdz galam visā dziļumā nesaprastam, mēs tomēr uzticamies un lūdzam tā, kā ir rakstīts. Lūdzam, ka mēs tevi nevis atstāt ārpusē, kā Laodikejas draudzes to darīja un laimīgi dzīvoja savā kristīgā, varbūt ikdienā, bet ka mēs ieaicinam tevi savā vidū, ka visā, ko darām, uz ko ejam, pēc kā tiecamies, ja nevis mūsu prāta vai kādu citu apsvērumu vadīts vien, bet vadīts no tā, ka tu esi kungs, kuram ir dots viss un arī pēdējais vārds. Kungs palīdz mums uzticēties šodien vēl vairāk kādam varbūt pirmo reizi un paļauties. Palīdz ikvienam, kur sirds ir izslāpus pēc kā īsta patiesa jēgpi un satura. Palīdz, kungs, ne manus vārdus, bet tajā, ko lasījām tavos vārdos, ieklausoties uz tiem paļauties, jo to aicina arī šodien līdzīgi kā bērni to dziedā. Un, kungs,
Es atsaucos tev pretī, lai pateiktu, ka joprojām arī šodien tu esi tas vērtīgākais, dārgākais, svētākais, kas dzīvē dod patiesu piepildību. Tu, kungs, redzi, cik bieži vien es esmu bijis tas, kurš tevi esmu nolicis tieši tā, kā es raksturīju. Kaut kur, bet ne tajā vietā, kas tev pienākos. Un tāpēc šodien, kungs, līdzīgi kā toreizie mācīties arī vēlos no jauna spērt ticības soli un paļāvības soli tev pretī. Un lūdzu kaut to būtu daudz no mums, kas to vēlētos. Varbūt pat uzdrīkstos lūgt, ka mēs visi gribētu tev tuvoties patiesi, kungs, īsti, svēti. Un tavu mieru saņēmuši izietu un būt liecinieki tavu svētā gara spēkā, lai sludinātu to, ka tikai tevī vien ir grēku piedošana un jauna dzīve un mūžīgā dzīvība. Uz to lūdzu svētī no skatu, kungs, to tavā vārtā lūdzam. Āmen. Esam aicināti ieklausīties skaņās.